Labdien! Nē. Labvakar! Īstenībā nu jau ir pienākusi ziema vai rudens, arī tiks, tāpēc, ka ārā jau ir tumšs. Kādreiz mums tieši beidzās nodarbības un vēl bija gaišs, bet nu jau ir tumšs. Bet šis te tumšais laiks īstenībā ir diezgan labs, vai ne? Tiekš cilvēku apziņas paplašināšanas. Jo beidzot viņš paliek divatā ar sevi šajā tumsā. Un savā vientulībā vairs nav vasara, vairs nav saule, jūra, smiltis, šampānietis, šašliks, ja, odziņas, ja, kas viss tā kā novirzīja to cilvēku no sevis paša. Ja. Tagad viņš ir atgriezies mājās. Un sāka reāli sajust to, kas ar viņu notiek. Un rudenī iestājās arī diezgan sāsinās veselības problēmas cilvēkiem. Ja? Tāpat kā pavasarī, tāpat arī rudens ir šis tā sāsinājuma laiks, kad organisms mums uzdod. Ja? Viņš mums parāda vai, teiksim, tās mūsu mājās vietas, un ja ir bijis varbūt vasarā mieriņš, ja, tāds saistībā ar kaut kādām problēmām, tad rudenī šīs te problēmas ceļas augšā un ir paspilgtinās, un cilvēki sāk meklēt atbildes, kāpēc viņam ir kaut kādas tādas problēmas, kādas viņam ir. Un šodien mēs gribam īstenībā pacelt tādu vienu neizrunātu tēmu, kas vispār ir slimība? Mēs ir kā katrā lekcijā to runājam par to, kas ir slimība, ja? Bet mēs nesaskatam šīs kopsakarības. Un vēl es ļoti gribētu šodien arī izskatīt to tēmu par attīrīšanās simptomiem. Kas notiek mūsu organismā tad, kad mēs sākam kaut kādas garīgas prakses? Kad mēs sākam attīrīties, kad mēs nomainam ēdienu uz labāku, kvalitatīvāku. Ja? To mēs skatīsimies otrajā daļā, kā organisms reaģē, jo bieži vien cilvēki nobīstās, ja? Viņi pārtrauc darīt kaut ko, jo viņi domā, ka tas, ko viņi dara, ir uzsākuši darīt, teiksim, rada ļaunumu viņu organismam. Bet īstenībā šie te simptomi, viss tas, kas notiek ar organismu, tās ir tādas ļoti spēcīgas zīmes. Vai, nu, organisms ar mums visu laiku runājās. Un mums viņš ir beidzot. Mums ir jāatnāk mājās pie sevis, pie sava ķermeņa un jāsāk viņš saprast. Jāsāk tulkot šie te simptomi, jo būtībā arī daudzi naturopāti un daudzi arī ārsti mūsdienās uzskata to, ka cilvēks būtu izdziedinājies, ja viņu nebūtu sākuši ārstēt, ja, ar zālēm, ar medicīnu, iejaukušies šajos te dabiskajos procesos, un mums šodien ir jāsaprot, kā tie procesi izpaužās, jo ja mēs nesapratīsim savu organismu, tad mēs sastrādāsim ļoti, ļoti lielas nepatikšanas sev un savam organismam, ja? Jo mums pirmkārt mums ir jāsaprot, ko mēs gribam šodien pateikt, ja, kad organisms ir ļoti, ļoti gudra būtne. Katrai šūnai ir saprāts. Un katra rīcība vai katra, teiksim, kaut kāda blakne, ko mēs uzskatām par slimību, ja, viņai ir savs iemesls, ja, sava tāda, nu kā saka, ļoti labi izskaidrojama jēga. Ja? Tas nav nekas, kas notiek ar cilvēka organismu, ja? Nekas nav tāpat vien. Ja? Un britu naturopāts Harijs Klemens, ja, es nocitēšu viņa citātu, viņš raksta tā, ja, domājot par sarežģījumiem, mums vienmēr jāpatur prātā tas, ka tie pārāk bieži mēdz rasties nevis no slimības, bet no ārstēšanas. Ja? Tātad mums ir jāsaprot, kā mums palīdzēt tam organismam, nevis kā viņu sākt reāli mīcināt ārā, un pēc tam mēs redzam, ja, daudz smagus gadījumus. Ja? Un arī Hipokrāts ir rakstījis, ja, ka īstenībā slimības ir attīrīšanās krīzes no toksiskiem elementiem. Ja?
simptomi, tā ir dabiska organisma aizsardzība. Tātad viss, kas ar mums notiek, tā ir organisma aizsardzība. Un pirmais, ko mēs paskatīsimies, kā veidojās šīs mūsu slimības, ja, kurus mēs uzskatām par slimībām, bet īstenībā tās ir attīrīšanās process no toksikozes, ja, no parazītiem, no vīrusiem, no sēnēm, no baktērijām. Ja. Būtībā katru dienu mēs kaut ko ēdam. Ja? Mēs kaut ko dzeram, mēs kaut ko domājam sliktu, tas arī viss skaitās. Ja? Katru dienu mūsu organismā rodas tur simtiem vēža šūnu, ja? Mēs apēdam parazītu oliņas, mēs dabojam baktērijas kaut kādas, vīrusu, vēl kaut ko, ja? Tas viss organismā nonāk. Ja? Plus vēl šūna pati par sevi, viņa katru dienu mēs zinām, ka simtiem miljardu šūnu piedzimst un simtiem miljardu šūnu nomirst. Ja jūs gribat skaļāk runāt par mani, tad nāc te. Labi, labi. Lūk, katru dienu simtiem miljardu šūnu piedzimst un tikpat daudz nomirst. Tātad visu laiku notiek reģenerācijas process un šīs vecās šūnas, viņas arī ir jāsadala. Tie arī ir atkritumi. Plus vēl šūna visu laiku ēd un dzer, tāpat kā mēs. Ja? Mēs ejam uz tualeti. Ja, atstājam tur savus atkritumvielus, ja tas, kas palicis, ir pāri. Ja. Tieši tāpat arī šūnā notiek. Tātad viņa pārstrādā tās barības vēlas, ko mēs apēdam, un arī čurām kakā. Ja. Plus vēl mūsu organismā to pašu dara arī kas? Tie, kas tur dzīvo. Sēnes, baktērijas, vienšūņi, parazīti. Ja. Tātad ir skaidrs, ka mums kaut kādā brīdī ir būtībā kaut kas ar to organismu jādara, jāattīra, ja, tas cikls. Bet, kas notiek? Mēs neattīramies, bet sākam sajust kaut kādus simptomus, ko mēs bieži vien uzskatām par slimībām. Ja. Nu, lūk, bet īstenībā mums jāatcerās, ka organisms pieliek ļoti, ļoti lielas pūles, lai atbrīvotos katru dienu, atbrīvotu cilvēku no šiem te atkritumiem. No šiem te toksīniem, no šīm te baktērijām, no šīm te atkritumvielām. Ja? Un simptomi, tā ir tikai kliedziens pēc palīdzības. Ja? Tas ir organisma lūgums palīdzēt viņam izdziedināties. Ja? Un organisms, teiksim, ir tās infekcijas, kas ir mums infekcija dažādas slimības, ja? Viņas būtībā stimulē attīrīšanos. Organisms pilnīgi, un kā rudenī viss saka, akal es saslimu, kāpēc es saslimu, ja? Kad organisms viņš speciāli viņš izsauc šīs te krīzes, lai varētu īstenībā attīrīties. Ja, un viņš izmanto šīs te infekcijas, lai atbrīvotos no toksīniem, lai pagulētu mājās, paslimotu, iesnas klēpus, viss nāk uz āru, ja, un tā tālāk. Nu, lūk, bet pats pirmais, tad, kad organisms, teiksim, jau ir sakrājis kaut kādus toksīnus, kurā sistēmā, nu, praktiski pirmajā notiek izmaiņas, kad mums ir toksiskā slodze? Zarnu traktā tas nonāk, bet kura tā jūtīgākā sistēma? Akne. Akne, ne? Akne īsti nav sistēma, tas ir detoksikācijas orgāns. Sirds asinsrites sistēmā. Tātad pirmā mums ir sirds asinsvadu sistēma, kurā šie te toksīni nogulsnējās, ja, gara asinsvadu sieniņām. Ja? Tātad viņi sāk uzkrāties, tā asinsrita paliek, teiksim, asins paliek biezākas, viņas sāk palikt mazāk, teiksim, plūstošas un tā tālāk. Un cilvēks var sajust to, kā vai nu zemu spiedienu, ja? Vai nu augstu spiedienu. Ja? Zemes spiediens nozīmē arī biezas asinis, jo mēs nesaņemam skābekli, mēs nesaņemam barības vielas. Mums nav, teiksim, tā vairs varības viela piegāda pietiekoši kvalitatīva. Un savukārt zemes spiediens, tas atkal, ja, augsts un zemes spiediens, nu, teiksim, arī viņš novad pie dažādām
problēmām, jā, piemēram, veģetīvā distonija. Tas nozīmē, ka asins rite, asins vadi jau ir tātad piesārņoti un cilvēks izjūt dažādas sliktas pazīmes, jā, viņam tur ir elpas trūkums un panikas lēkmes un dažādi tur stāvokļi saistībā ar nervu sistēmu sākās, jā, un viņš domā, ka viņš ir slims, bet īstenībā viņš ir vienkārši mazliet netīrs, vienkārši mazliet, jā. Vienkārši organisms vairs nespēja funkcionēt šo te toksisko vielu tādā piesārņojuma apstākļos, ja, jo tur vienmēr nekad nebūs skābekļa un nebūs pareiza mikrocirkulācija. Ja. Tad nākošais, ko mēs traktējam par slimībām, bet īstenībā tās nav, tas ir visas elpceļu saslimšana. Jo organisms, teiksim, viņš arī kaut kādā brīdī liek tos toksīnus šeit un liek vairogu dziedzerī un liek, teiksim, ir šeit mums arī kaklā mandeles, ja, kur ir limfmezglī, kuros dzīvo imunšūnas, kas kaut ko saķer, ja, visu laiku ķer, lai nelaistu galvā to infekciju. Ja. Tad ir šeit adenoīdi degunā arī paliek, teiksim, lieli un nespēja vairs izvadīties nekas ārā un cilvēks domā, ja jai, viņš ir slims, jāgriež ārā mandeles, vēl kaut kas, jā. Un šajā procesā arī viņam palīdz šīs te slimības bieži vien attīrīties, jā. Viņš tātad saslimst, sākās iesnas, sākās klepus, jā. Tā visa ir arī organisma īpašā spēja pašattīrīties vai pašatjaunoties. Tātad tā slimība nav slimība, viņa vienkārši ir attīrīšanās. Jā. Mums vienkārši ir jāsaprot, ka vajag attīrīties laicīgi pašiem, kā to dara dzīvnieki, bet mēs to nedarām, tad mums ir klepus, iesnas un tā tālāk. Jā. Es nezinu, vai jūs esat redzējuši alni, piemēram, kurš klepo, iet pa mežu un klepo. Jā. Kas to zina? Kas to zina, ja? Mūsdienās. Es almi neredzēju. Tu neesi redzējis almi? Vīrus, tas ir kaut kāda īpaša specifika. Tas nav tāda paša tīrīšanās. Nu, visi grib. Vīrus? Jā. Nu, ja tev organisms būs tīrs, tad jau viņš nesaslims. Tad visi masveidā sāks nimot. Nu, ja tev organisms būs tīrs, viņš nesaslims. Bet ja viņš tev jau ir pārslodzē netīrs, tad viņš domā, o, vīrus, tā ir forši slimojam. Šito jau gan es vairs nevarēšu izturēt. Mēs saslimstam un tur arī iztīrās vīrusi, iztīrās baktērijas un tā tālāk. Ja mēs netraucējam, ja mēs palīdzam, ja mēs šodien parunāsim arī kā palīdzēt, mēs jau te Korali klubā zinām kā palīdzēt, ja mums ir dābā ir vielas, ja, kas palīdz, bet ja mēs sākam bloķēt, piemēram bloķēt klepu, ja, bloķēt iesnas, nedod Dievs, man kaut kas nāks ārā, ja, tad mēs ko darām? Mēs izjaucam visus šos dabīgos attīrīšanās procesus, un tas, kas gribēja iztīrīties, organisms jau bija plānojis, ka viņš viņu iztīrīs, bet mēs viņam pārtraucējām. Ja. Viņš izdomāja pacelšu temperatūru, ja, kas ir arī kāpēc, tāpēc, ka imunitāte labāk strādā mums augstā temperatūrā. Ja, tieši tāpēc arī organisms to temperatūru ceļ, un viņš ceļ tik daudz, cik viņam ir ērti vai kvalitatīvi strādāt, kurā temperatūrā. Ja. Nu, lūk, mēs organismam nedrīkstam traucēt, bet ko mēs darām? Mēs nositam temperatūru un iedzeram kaut kādu ķīmiju, kuru mums vispār nobloķē imunitāti, iespējams. Ja. Vai vēl kaut ko. Mēs tātad šos tīrīšanās procesus izjaucam. Ja. Ja mēs runājam par to, kā mēs varam palīdzēt, šodien man īstenībā arī visi prasa mūsdien, mēs tagad rudenī visi slimojam jau nedēļu, slimojam jau tur mēnesi, man ir ģimenes slimo mēnešiem, ja, visi slimo, ja, kā sākās tā nevar beigt, tā slimošana nevar beigties, ja, nu, kas mums ir vienīgais, ko mēs varam darīt, kā mēs varam palīdzēt tam organismam attīrīties, kā jūs domājat? Šādā situācijā, kad mēs redzam, viņš, nu, saprotam, tagad, aha, viņš tīrās, nu, ko mēs darām? Skudru koku dzeram, jā. Skudru koku mēs varam dzert, jā, viņš ar skudru kokam izdalo ļoti plaša spektra dabas antibiotiķis, kas reāli palīdzēs arī cīnīties par to, kas tur iekšā ir savairojies, jā. Tālāk mēs ņemam, mēs varam paņemt sudrabu koloidālo, ar šo te galiņu,
špricējamo, ja, tātad mēs varam pūst uz mandelēm, ausī, ja, mēs varam pūst degunā, mēs viņu dzeram iekšķīgi, ja, atbilstoši tam, cik ir liela problēma, daudz. Ja? Tātad dabas antibiotiķu nevar būt praktiski pa daudz. Ja? Ja mēs gribam palīdzēt kaut kā tam organismam, mums ir jāpalīdz ar tām vielām, kuras nenomāks imunitāti. Ja mums ir klepus un mēs neesam sen veikuši pretparazitāro, tad mums obligāti arī šajos gadījumos, kad mēs esam saslimuši, ja, mums ir jāņem klēt pretparazitāro līdzekli. Ja? Tātad, parafait, tie 13 dažādu zālīšu maisījumi, melnā rieksta lapas bērniem mēs ņemam, ja, kur ķiploku ekstrakts mums tagad ir daudz spēcīgāks par parasto, kurš nekairinā kuņģi, ja, sausā forma. Tas nozīmē, kad ir noņemts tas, kas rada atraugas, sliktas sajūtas organismā, ka kairinātāji vielas, bet ir paši jā, ekstrakts, jā, ķiploku ekstrakts. Tas ir citu ļoti lēts, bet ļoti efektīvs produkts, teiksim, visu arī parazītiem, mazajiem tārpiem aknās. Jā. Jo, kāpēc jūs prasīsiet, kāds sakars manam klepumu ar parazītiem? Jā? Tātad oliņu, teiksim, attīstības tā stadija līdz kāpuram, viņa notiek tieši plaušās. Jā? Skatieties mūsu lekciju rudens attīrīšanās, tur mēs stāstam visu par šiem te cikliem, kas ir organismā var dzīvot, kāpēc viņi dzīvo, kā viņi izpaužās, jā, tas viss. Jā. Bet būtībā mēs paņemam pretparazitāro un kādu no dabas antibiotiķiem. Ja? Tas ir viens, ja? Jo mēs saprotam, ka tā ir tīrīšanās, tā nav nekāda slimība. Un otrkārt, mēs ko daram, mums ir tas viss jāvada ārā. Mēs obligāti ņemsim, darsim klāt fermentus, ja? Kas zina, tas zina, kas nezina, tad ir vēl asimilators vai digestēbuli bērniem papaja. Bet mums vēl otrs mūsu uzdevums ir celt skābi sārmu līdzsvaru, sārmaini. Vidi mums vajag, lai darbotos imunitāte, ja? Jo tikai sārmainā vidē mums tās imunšūnas strādās perfekti. Un ja man citi, piemēram, saka, kā samazināt temperatūru vai kā nosist temperatūru tur sev un bērnam, ja? Ja jums būs pretbakteriālais palīgs, ja? Dabas. Un ja jums būs pH pacēlāji, tātad sārmainas ūdens, ļoti spēcīgi antioksidanti, ja? Organismas to temperatūru turēs tikai tā vieglā režīmā, ja? Un pēc tam viņš, kad tiks jau, mēs palīdzēsim viņam tikt ar viņu galā, viņš tā kā samazinās, ja? Jo īstenībā bērni, kas dzer sārmainu ūdeni slimības laikā, viņiem nekad tā temperatūra pārmērīgi augstu nepaceļās, ja? Man pat viena mamma tur stāstīja, kā iedod Coral Miner H500, ja, tie ir ļoti sārmaini produkti, var viņus atsevišķi dzert Coral Miner koncentrētu, mēs tajā slimošanas brīdī dzeram, ja, tātad uz glāzi vai puslitru ūdens viens maisiņš, silts, ja, un mēs vienkārši dzeram un skalojam, ceļam pH, un H500 arī kapsula uz glāzi, ja, ja ļoti slikti, tad var līdz pat 5-6 kapsulām dienā viņu dzert. Tātad mēs ceļam pH un tīram ārā baktērijas, vīrusus, sēnes, tas, kas te tagad mums rudenī ir savairojies. Ja? Elpošanas visas sistēmas. Protams, es vēl droši vien pateikšu par slimību, ko visi uzskata mandeles un adenoīdes. Un cītīgi arī šobrīd īstenībā uzmanaties, jo ārsti jums vienīgais, ko piedāvās, ir viņas izgriezt. Ja? Bet ir jāsaprot, ka gan mandeles, gan adenoīdi, tie ir sarga posteņi, lai nenokļūtu infekcija tālāk galvā, lai nebūtu meningīts un tā tālāk. Ja mēs viņus izgriežam, tad mēs izgriežam savas organisma aizsardzības spējas, šo te vietu, kur dzīvo mūsu imunšūnas. Ja? Ja mēs pareizi visu darīsim, ja mēs tīrīsimies, mēs savadīsim kaut kārtībā izsavas mandeles, izsavas adenoīdus, jo organismā nav neviena lieka orgāna. Ticiet man, neko nevajag griezt, kamēr nav izmēģinātas citas metodas. Ja? Nu lūk. Tālāk, piemēram, ir tāda slimība kā astma. Ir dzirdēts, ja?
viņa arī tiek traktēta kā, nu, teiksim, slimība, ja. Astma arī, tur bronhos var mums dzīvot, kas mums tur dzīvo, viss kaut kas tur dzīvo, arī sēnes tur dzīvo, ja. Bet vēl viens variants ir tāds, ka cilvēks vienkārši nedzer ūdeni. Tāpēc īstenībā veciem cilvēkiem, kas nedzer ūdeni, ir šīta problēma, jo ļoti daudz ūdeni cilvēks zaudē caur ko? Caur elpceļiem, aiziet mitrums. Tieši tāpēc tie cilvēki, kas nedzer ūdeni, organisms saprot, ka viņš zaudēt ūdeni nedrīkst. Bronhos veidojas, tas ir pierādīts, ja? Bronhos veidojas histamīni. Tādas vielas, kas nobuķē šos te plaušu alveolus, lai nezaudētu mitrumu. Ja? Ko mēs daram medicīnā, ja? Antihistamīnus, lai atbloķētu, ja? Bet īstenībā organisms jau tā ir atūdeņojies un tā nekāda jēga nav. Vienkārši šis jāsāk cilvēkam jāiemāca dzert dzīves sārmēts ūdens. Ja? Pietiekošā daudzumā, lai viņam nevajadzētu organismam izmantot tādas metodes. Tālāk, protams, nu kaut vai slimība tāda kā bezmiegs, ja? Bezmiegs mums ir bieži vien mums ir, protams, kortizols adrenalīns, ja, ko mēs varam nomierināt arī ar dabas vielām, mēs nedrīkstam nekādīgais izslēgt savas smadzenes ar ķīmiju, ja. Organisms mums vienkārši par to atriepsies. Mums ir dabā grifonija, ja, viela 5-HTP. Bezmiegs arī var būt magnija trūkums ļoti bieži. Un ļoti bieži bezmiegs ir arī aminoskābu trūkums. Ja, tātad mēs ņemam kvalitatīvus aminoskābus, smart food, vai nu tur chlorellu, vai spirulīnu, vai vēl augstāka. Augstāks līmenis jau ir proteīni. Ja, tātad dabiskas vielas mēs ņemam, lai nomierinātu smadzeņu darbību. Ja. Nu, lūk. Tātad par spiedienu mēs parunājām jau, bet vēl mazlietiņ, ja, tātad spiediens tas nozīmē, ka ir pārāk biezas asinis mazajos kapilāros, ja, un organisms nespēja vienkārši izgrūst ar turieni šīs te barības vielas un skāvekli, ja, un viņš ceļ spiedienu, un tātad viņš strādā ar lielāku spēku. Ko mēs daram atkal? Medicīniski, kā mēs tur to varam risināt vai risinam, ja, tātad mēs vienkārši mākslīgā veidā ar zālēm atbrīvojam artērijas. Ja? Kuras pēc tam zaudē tonusu, atslāpst, ja, un būtībā šūnas jebkurā gadījumā skābekli nesaņēma. Kā viņas nesaņēma, tā viņas arī nesaņēma. Ja. Un plus vēl zāles, ja, izjauc vispār to pašu sieniņu veselību, artēriju sieniņu veselību. Ja. Tātad mums vienalga jāsāk kompleksi. Ja. Ir jātīra organisms no toksiskām vielām, zarnu trakts jātīra, lai šīs asinis nebūtu biezas. Ja. Mums jādod ir fermenti, jādod ir antioksidanti, jādod ir sārmains ūdens, ja, kas pēc dabas likumiem pienākās tam organismam. Organisms jau mums neprasa neko to, ko viņam nevajag. Viņš, ja, viņš prasa mums vienkārši to, kas viņam pēc likuma pienākās. Ja, bet mēs vienkārši klai viņu ignorējam un tādā veidā mums rodas lielas problēmas. Nu, būtībā vēl viena liela grupa, kas ir arī slimību grupa, kurā tiek traktēta kā slimības, tās ir dažādas ādas saslimšanas, ir dzirdēts, ja? Bet tās arī nav slimības, ja? Tās arī nav slimības. Tas ir vienkārši toksīni sakrājušies, ja? Nu, un tagad organisms domā, kur to visu likt, ja. Asinsvados jau ielikām, bija slikti, ja, nervi jau ir jau čupā, ja. Nu, ko darīsim tagad, ja, tagad, nu, mēģināsim izgrūst, mēģināsim to visu izgrūst caur ādu, ārā. Jūs esat lieliski šodien, lieliski. Es nemākam skaņu slēgt. Tikai laiku uzlikt. Nu, lūk, un tā tad organisms domā, nu kā viņam palīdzēt tam cilvēkam, ko es vēl viņa labā varētu izdarīt, nu ko man izdarīt, nu labi, nu vēršu vaļā tagad to ādu, grūdīšu visu caur ādu,
citur jau vairs nav, kur zarnu trakts netīrs, jā, un miera saknes jau vairs nefiltrē, jā. Tur visi jau, visi audi, visi orgāni, visa limfa jau ir pilna ar infekciju, nu. Vienīgais, kā izglābt šīs te burvīgās gudrās būtnes dzīvību, ir atvērt ādu un sākt pa ādu grūst visu ārā. Cilvēki domā, nē, forši, tagad man vēl ar ādu būs problēmas, ja? Kas te vēl nebūs, man tas tulbā āda, ja? Iet pie kosmetologa, ja, kā man teica viena meitene, ja, ka bijusi uz lāzeru, ja, samaksājusi 300 eiro, novilējusi visu ādu pumpas, pēc tam kā nāk, tā nāk, jo organisms domā, nu, mīļais cilvēks, es tev palīdzu, jo ja es tev neatbrīvošu no intoksikācijas, tu vienkārši nomirsi, ja? Tāpēc lūdzu izvēlamies vai nu nāvi vai nu ādu. Cilvēks domā, nē, es izvēlos skaistu ādu un respektīvi nereaģēt uz tevi vēl joprojām, ja? Un, nu, un ko mēs daram, protams, visādas hormonu zāles tiek smērētas, ja? Vispār es tas, kas notiek ar ādas problēmu cietušiem cilvēkiem, kā viņi tiek ārstēti, nu, tas ir arī īstenībā diezgan liels noziegums pret cilvēkiem. Ja? Ja bērnu jau no 3 gadu vecuma sāk smērēt ar hormoniem viņa ādu, ja? Ko nozīmē hormoni? Mēs jau esam runājuši, bet parunāsim vēl par to. Hormoni vienkārši nomāca organisma imūnsistēmu. Tātad, ja imunitāte cīnījās ar infekciju un grūda viņu ārā, tad tagad imunitāte tiek iznīcināta, ja? Un šīs te toksiskās vielas, šīs te baktērijas un vīrusi, viņi vienkārši tiek iedzīti atpakaļ organismā. Tātad netīramies tomēr, ja? Netīrīsimies. Vienkārši jums liksies, ka viss ir kārtībā, ja? Nu lūk, un tad kas notiek, kādas sekas, ja? To mēs zinām. Puika izaug liels, ja, viņam nav bārda, ja, viņš nekļūst vienkārši par vīrieti, jo šie hormoni ir izjaukuši paša hormonu darbību, ja. Nu, un vēl daudzas problēmas ar locītavām, ja, mums ir gadījumi, ja, kad no jau no 3 gadu vecuma arī dēļ ādas problēmām bērnu smērē ar hormonu zālēm un neattīstās locītavas, ja tātad gūšas kaulu nodilumi un sāp un artrīti, ja. Tātad mēs to nedrīkstam darīt. Tātad mēs redzam, kad āda sauc palīgā. Help me! Ja? Man ir problēma. Tīrīsimies varbūt, ja. Nu tad ir jātīra. Jātīra zarnu trakts, jātīra aknes nieras, ja. Zvaniet mums, prasiet, mēs jums es jums iedošu savus labākos nutricionālogus, kas jums sastādīs programmas un vienkārši vajag šo te problēmu risināt no cita gala, jā. Tātad mēs saprotam, ka āda nav vainīga vispār, jā, ir vienkārši šis te organisma piesārņojums. Tad nākošā grupa, kas arī ir ļoti izplatīta arī mūsdienās jauniem cilvēkiem, es pat nemaz nezināju, ka tik ļoti jau jauniem. Tātad organisms domā, nu, pat pādu mēs nevaram, pārāk tālu, tur vēl kaut kur vēl tos visus toksīnus nolikt, jā. Nu, viņš noliek locītavās, jā, un tad ir artrīti, artrozes, visādas reumatoīdi artrīti, jā, urīnskābes sāļi tur sakrājās, jo viņš vienkārši nav vairs kur nolikt, jā, tam organismam tos mēslas, un viņš noliek tur, jā. Un tā jau arī nav nekāda slimība. Tas ir vienkārši nolikts toksīns. Vai baktērija tur, jā? Slauktā. Sūtījums, jā. Kā es saku? Sūtījums nākotnē, kas mums arī īstenībā ir jātīra ārā. Nu, un tad, protams, pēdējā stadija, ja mēs neko nedaram, ir onkoloģija, jā. Kad jau organisms vairs nespēja galīgi cīnīties, jā, un viss ir uzkāries, bet arī tur vēl ir jāskatās, jo bieži vien, jā, ja mēs nesākam iemaisīties ar ķīmiju, jo mēs varbūt izgriežam, kas ir griežams, un pēc tam vienkārši tīram to organismu un stimulējam imūnsistēmu, jā, teiksim, tad arī mēs varam, tas organisms pats var tikt galā, viņš īstenībā ir ļoti, ļoti gudrs. Nu, lūk,
Un kā teica Haris Skotjē, medicīnas vēsturnieks, jā, kad mūsdienu sabiedrība ar slimībām un nāvēm dārgi maksā par monopolu, kuru mums uzdāvināja medicīna pagājušajā gadsimtā. Jā. Tas nav mans teiciens. Nu, vēršaties pie medicīnas vēsturnieka, jā, pajautājot, ko viņš ar to ir domājis, bet nu, īstenībā darbojoties šajā nutricioloģijas jomā, es tikai tagad saprotu, cik tas ir šausmīgi, kas notiek ar cilvēkiem, jo nu, neviens jau nemāca cilvēku domāt, paskatīties to, uz to organismu no citas puses, jā, no tās pašdziedinošās puses. Lūk, tālāk mums ir otrs stāsts par slimību kā izdziedināšanos un par dabas evolūciju vai kas notiek ar mūsu organismu, kad mēs tomēr saprotam, mums ir jāattīrās, ja? Un mēs sākam kaut ko mainīt, ja? Cits maina uzturu. Pret augstākas kvalitātes, jā. Cits sāk attīrīties, jo būtībā tas, ko mēs šeit daram, varbūt viņš izskatās bundžiņās un liekas kā tabletes, bet tā ir vienkārši zaļā svaigēšana, jā. Tas ir ļoti tīrs, kvalitatīvs, zaļš šūnu uzturs no dabas vienā lielām, jā. Tie ir augstākās kvalitātes materiāli, kurus mēs tātad dodam organismam, ja? Plus vēl tās ir dabas vielas, kas palīdz tīrīt orgānus, ja? Bet viņas nevis tikai tīra, kā birste, viņa tikai tīra, ja? Tad dabas vielas viņas arī baro. Viņas baro imunitāti, viņas baro šūnas veselās, un viņās ir ļoti daudz vitamīnu, mikroelementu, un tā tālāk kā melnajā riekstā, tur C vitamīna ir 50 reizes vairāk nekā upenēs, ja, un tās visas ir tā kā dabas dāvanas cilvēkam jau dotas, jau gadu tūkstošiem jau izmantotas šīs te zināšanas, ja, par to, kas mums ir jādara. Tātad, ja mēs esam dzīvojuši un tagad pēkšņi gribam attīrīties un pēdējā laikā ļoti sāsinās šī diskusija, ja. Man bija arī klienta viena, kura sāka detoks korolu un viņai sāka nākt augoņi. Sāka augt kaut kādas tur pumpas, nākt ārā pādu, ja. Un cilvēks nobijās un protams, teica, tas man no produktiem, ja, tagad es ārstējos ar antibiotikām. Ja. Nu, ko tas nozīmē, ka no organisms viņš sāka, saprata, ka viņš tūliņ viņu tīrīs, viņš sapriecājās, sāka grūst ārā, bet viņam pateica, o nē, davai nē, ja, un visu, ko gribēja iztīrīt, visu pēc tam sāka dzīt atpakaļ. Ja. Būtībā tagad mēs paklausīsimies vienu fragmentiņu. Dzintars Kalniņš, viņš ir mākslinieks no Vācijas, vienkārši ieskatam, kā notiek attīrīšanās process, viņš stāsta arī par to, kas notika ar viņu, kad viņš vienkārši atmeta smēķēšanu, ja? Varbūt tā lielākai drošībai. Šobrīd ir tieši sakritis tā, kad ir vairāk cilvēki sūdzējušies par dažādiem izsitumiem un augoņiem un strutēnām pumpām, ja? Un uzsver to, ka tas varētu būt tieši no produktiem, jā, un kad pārstājot tos lietot, sēžās uz antibiotikām, jā, lai tiktu vaļā no izveidojušiem augoņiem un problēmu. Bet pēc savas pieredzes es varu teikt to, ka tas ir tikai un vienīgi tīrīšanās process, jā, pats sākums. Jā. Pats sākums, bet nu, arī pats droši ir nepatīkamākais mirklis, jo kad vēl tā ir neziņa, kad vēl tu nesaproti, kas ar tevi īsti notiek, un iekšā sēž kaut kādas tās šaubas un bailes un neziņa par to, kas gaida priekšā, metie to visu pie malas. Jā. Tur vispār nav ne no kā baidīties. Jo tad, kad es, piemēram, atmetu smēķēt pirms daudziem gadiem, es smēķēju daudz, jā, 40 cigaretes dienā, apmēram,
divas, trīs stundā. Un tad, kad es atmetu no 40 uz 0, uzreiz, tad arī pēc tam man kaut kādas divas vai trīs nedēļas. Iesākumā bija tāpat, kad kaut kāda nedēļa nekas nenotika. Bet pēc nedēļas sāk parādīties tieši augoņi, pumpas. Un tas viss tik šausmīgi sāpīgās vietās. Jā. Kaut kādās ausīs, tur pirkstos, jā, degunā un par zem zobiem. Jā, likās, ka zobi jau sāk strutot un tādā garā. Tā kā tas ir normāls tīrīšanās process, ko nevajadzētu pārprast. Es domāju, ka dažkārt ir tā, ka mēs paši neapzināmies varbūt to, cik mēs esam tam ķermenim likuši palikt pasīvam un sakrāt visu šīs vielas un indes un arī droši vien antibiotikas, vai ne, un šlakas dažādas un toksiskas putekļus sevī, visās orgānos iespējamos plaušās un mīlēs un akrās un zernās. Un tā ir projām, un tad, kad mēs sākam tīrīties, tad viss tas sāk celties augšā, jā. Bet tas nebūtu nav slikti, jā, tas no tā nav jābaidās, tas ir tas dabīgais stāvoklis, kad ķermenis beidzot ir dabūjis kaut kādu impulsu attīrīt un izgrūst visus tos mēslus, ja, ko viņš ir sakrājis gadiem sevi un turējis. Un vienīgais, ko es varu pateikt, mīļie cilvēki, atveriet prātus, ļaujiet ķermenim brīvi elpot. Tāpēc es iesaku visiem tīrīties. Tiešām nebaidīties no šiem procesiem. Jā, nesauksim tās par blakņiem, jo nekādu blakņu nav. Tātad nekādu blakņu nav. Jā? Mums ir jāsaprot, ka viss tas, kas ar mums notiks, tad, kad mēs izdomāsim beidzot kaut ko mainīt, ka tas viss ir normāls process. Ja. Un tagad es bišķiņ pastāstīšu, lai jūs nomierinātu tātad doktors Stenlijs Bass, ja, viņam ir, es nezinu, man ir vienkārši tāds materiāls, ja, no, vai es iespējams, ka tā ir viņa grāmata, ja, es to esmu nosaukuši slimība kā izdziedināšanās vai dabas evolūcija, kā tas viss notiek, tieši tāpat kā organisms visu salika, sakrāja, tieši tāpat līdzīgi ar dažādiem simptomiem vai nepatīkamām mazliet sajūtām, viņš arī no tā visa atbrīvosies. Nevienmēr, bet dažreiz, ja mēs to esam tam gatavi, ja, tad mēs, un ja mēs to vairāk saprotam, tad mēs īstenībā mazāk traucējam tam organismam, jo kas mums ir svarīgi, jebkurā procesā tīrīšanās vai garīgās tīrīšanās procesos, arī tas pats notiek, ja. Ne tikai tad, kad mēs attīram organismu ar dabas vielām, tas notiek arī veicot dažādas garīgas prakses, ja, strādājot ar sevi šie procesi notiek, ja, tātad vemšanas un visādas, ja. Tā kā, ja mēs to sapratīsim, tad mēs būsim vairāk gatavi un mēs vienkārši būsim spēcīgāki. Mums šie procesi norisēs daudz vieglāk, mēs nesatrauksimies, jo ko mēs parasti daram, kad mums kaut kas nepatīk, kas notiek organismā? Mēs ļoti satraucamies. Kāpēc man tagad tā, ārprāts, ja? Es droši vien daru kaut ko nepareizi, un tad notiek, iestājās tāda diezgan liela panika cilvēkiem. Piekrīt, ir klienti, vai ne? Vai paši, arī man pašai bija tā, es dzēru bilero, un man sāka sāpēt kājas. Es pat aizmirsu, ka es visiem stāstu, ka būs sāpes. Iespējams. Jo viņš pilda locītos. Man taču pilnīgi nejārāca prātās, jau ārprāts, kas man ir. Ja? Un pēc tam es pati atcerējos. Tāpēc tas, lai šī lekcija ir kā atgādinājums visiem, kad ieklausīties savā ķermenī un saprast, ko viņš tajā brīdī dara.
Un viņam galvenais netraucē. Neskriet pie ārsta, neoperēt locītavas. Man ir bijuši tādi, kas ar biluronu aiziet izoperē, jo sāka, jo, nu, saprotiet. Tāpēc tas ir svarīgs īstenībā jautājums ļoti. Nu, lūk, Stenlijs Bass, un viņš apraksta šo procesu tik detalizēti, kad īstenībā iestājās diezgan liels mieriņš. Un ko viņš saka, ka būtība, tad, kad mēs mainam dzīvesveidu, pārtiku attīramies, ja, tad mēs mainam zemākas kvalitātes produktus pret augstākas. Un kas notiek? Jo augstākas kvalitātes pārtiku, piemēram, teiksim, lucernu mēs tagad pēkšņi sākam ēst. Pirms tam mēs ēdām hamburgerus, tagad pēkšņi lucernu, ja? Vai tur protivitī ienāca organismā, vai melnais rieksts, ja? Vai sārmains ūdens, tur, teiksim, jaunu formā mikroelementi kaut kādi pēkšņi ienāk organismā, ja? Tātad, ko organisms dara, viņš, jo kvalitāte augstāka, jo ķermenis, ja, ja, teiksim, tas produkts, kas ienāk organismā, ir augstākas kvalitātes nekā tie audi vai orgāni vai šūnas, kas mums ir, tad vienkārši ķermenis sāk atgrūst zemākas kvalitātes materiālu, dodot vietu jaunām veselām šūnām un ļaujot veidot jaunus veselus audus. Kā tas izskatās, ja? Jo īstenībā organisms ļoti, viņš ir ļoti gudrs un saprātīgs. Viņš izmantos katru kripatiņu magnēzija, ja? Katru kripatiņu artišoka, visu to, ko mēs iedosim, viņš izmantos visus augstākajiem mērķiem, lai tikai glābtu mūsu dzīvību, ja? Viņš ir īstenībā vienīgais mūsu glābējs, ja? Šis te šūnu saprāts un mūsu gudrais organisms, ja? Viņš to izdarīs, ja mēs neliksim šķēršļus. Tātad, kādi simptomi tiek novērēti aizstājot šos te zemākas kvalitātes materiālus ar augstākas kvalitātes materiāliem, ja? Tātad, pirmkārt, mēs varam izjust galvas sāpes. Ļoti izplatīta problēma, mums tagad ir arī grupa izmaiņa savu dzīvi 90 dienās, un tur pirmais cilvēki sāk dzert dzīvu ūdeni, detoksu kaut vai, ja, viņiem parādās galvas sāpes. Daži sūdzās par nogurumu, citi par spēku izsīkumu, it kā tu dod labas vielas, jā. Viņš tagad domā, iedzers hafiju 500 un aizlidos kosmosā, bet nogurumu spēkšņi, jā, no kurienes. Tātad tas nozīmē, ka organisms beidzot izvada ārā toksiskas vielas, jā. Viņam ir spēks, viņam beidzot ir enerģija, jā. Toksīni visu izvedes laiku radīs kairinošu iedarbību, izsaucot šādus simptomus. Tas nozīmē, ka tas notiek, ka process notiek. Tātad, ja jums ir slikti, process notiek. Ja? Tālāk var būt, protams, sirdsdarbības pazemināšanās. Ja? Sirdsdarbības dažādi, teiksim, sirds klauvis, tur sirds pasisties kaut kā nesaprotam spiediens, tas viss ir tā kā normāli, viņš ilgs parasti kāds 10 dienas, pēc tam pāriet, jā. Sākuma fāze ir apmēram 10 dienas līdz vairākām nedēļām, jā. Kas notiek, tāds nogurums nesaprotams, ja cilvēkiem, tas nozīmē, ka organisms no ārējiem resursiem pārkārto enerģiju uz iekšējiem. Viņš vairāk nedod tik daudz spēka muskuļiem, tur ādai, viņš sāk pārstruktūrēt to spēku savu, ja? Un mums jāsaprot, ka tā ir īstenībā atjaunošanās, ja? Un tāda spēku pāragrupēšanās dod smadzenēm sajūtu, kad organisms ir vājš, viņš ir noguris, jā. Un mums vienkārši ir jāsaprot, ka tam organismam tādā brīdī ir jādara kas? Čučiču. Jāpažēlo. Nevis jāiedzer 5 kafijas un jāmučī kaut kur, ja tu esi noguris, bet vienkārši jāatļauj viņam pārgrupēties, jāatļauj viņam pārstruktūrēt šo tas iekšējos savus spēkus, ja, teiksim, uz tām iekšējām detaļām, ja. Mēs vislabāk mums samazināt, tiešām, ja organisms ir noguris, vienkārši samazināt enerģijas patēriņu un gulēt. Es vienmēr visiem saku, bet cilvēki to nesaprot. Viņš domāja, ka viņam kaut kas nav kārtībā, tie procesi nenorīt pareizi. Tie produkti nestrādā, ja, vai viņi ir nepareizie viņam produkti noteikti. Jo, ja būtu pareizie, tad viņam būtu 5 reizes vairāk enerģija un viņš varētu nevis
20 stundas strādāt diennaktī, bet 24 un vispār negulēt, jā. Tātad ļoti svarīgi būt pacietīgam un būt mīlošam pret to savu ķermeni, saglabāt to ticību sev, ka ja tas organisms tā dara, tad tā tam ir vajadzīgs, ja. Un es vienkārši varbūt arī to ļoti tagad detalizēti izstāstīšu, bet pārstājiet man lūdzu jautāt, kāpēc man sāp galva, kāpēc man tagad nav vairs spēka, kāpēc kaut kādā es tagad tīros, kāpēc man nav enerģija, kāpēc man neko negribas darīt, lūdzu neprasiet man šo jautājumu, vairāk es vienreiz to jūs būšu pa visām reizēm izstāstīšu, vienkārši pieņemam, ja. Tā. Jo pēc brīža, tā ka jūs viņam atļausiet, ja jūs viņu neizvarosiet tajā etapā, ja, nedodies tur, teiksim, kaut kādi stimulanti, ja, vēl tiek lietoti, tad viņš jums pateiks paldies varbūt. Kaut kādā brīdī šis tas simptoms pāries un enerģija pacelsies. Ja. Tas ir vienkārši dabas likums. Ja. Jo, bet man tas atkarīgs arī no mūsu pašu sapratnes. Ja. Tā tad... Par to, ja mums ir jāapzinās, ka šī te iekšējā darbība notiek. Un pēc brīža sākas reģenerācija, ja. Jo šūnu prāts īstenībā tās priež, ja, kad nu beidzot paskaties, cik visa uz šo visu jauno materiālu, cik kādi brīnišķīgi produkti, cik mēs tagad visu te celsim, cik mēs, kā mēs tagad te visu darīsim, ja. Veidosim jaunu skaistu māju, ja. Nu lūk. Un arī šis process ir atkarīgs no tā, kādā, protams, stāvoklī ir akna, žultsceļi, ja, izdalīsies liekais žults, tīrīsies akna, ja, izvadīsies šlakvielas no artērijām, no vēnām, no kapilāriem pamazām, viss tas izies ārā, ja, iztīrīsies pamazām artrīta nogulsnes no locītavām, kuru īstenībā arī var būt šīs te sāpes. Locītavu sāpes, tur pasāpēja, šur pasāpēja, ja tās sāpes ir tādas interesantas, viņas ir klaiņojošas, ja. Tur pasāpēja, pēkšņi vairs nesāpes, un nu, tur, ja, un tad tur vēl kaut kurā izgāja, ja tas viss, vienkārši priecājamies. Tālāk vēl, protams, var būt drudzis un saukstēšanās, ja, bieži vien saka, kā sāku jūsu produktus, viss saslim, priecājamies. Tātad organisms, vistrakākais ir tad, kad organisms vispār vairs neslimo. Tātad viņš ir atteicies vispār kaut ko tīrīt, ja? Viņš saka, šitajā mēslu bedrē es vairs nestrādāju. Jā, un man ir tādi klienti, kam ir ļoti, ļoti daudz veselības problēmas, un viņš jau praktiski imunitāte necīnās lielākoties lielos, nu, pa lielam, jā. Tālāk, protams, par ādu var, ja āda var pārklāties ar izcitumiem, ja dažādas pumpas pēkšņi parādās, kuras nav bijušas, vai viņas ir un viņas parādās vairāk, tas ir normāli, ja, tīrās, ja. Tālāk varbūt, var uzkārties zarnu trakts ļoti bieži. Sākam kaut ko darīt, pēkšņi aiziet ciekt vēders, ja. Viss. Kaut kas, ja, tur ārprāts, kas notiek, laikam kaut ko nepareiz dar. Tad var mēs varam paņemt laks maks, ja, arī varbūt pastimulēt, bet īstenībā pēc pāris dienām tam visam vajadzētu beigties. Vēl viens process ir tas, ka varbūt arī caureja, ja, uz kaut kādu brīdi kaut kas iztīrījās, ja caureja arī ir tīrīšanās process, tā arī tas var nekas traks nav, ja. Tad ļoti liela tāda daļa cilvēku sūdzās par to, ka sāk tīrīties un kaut ko mainīt un viņi paliek tādi nervozi. Un man meitenes grupā raksta ārprāts pirmās dienas, kad tīrījos, gribējos vispār kādu nosist, gribas raudāt, gara stāvokļa maiņas var sākties dažādus cilvēkiem, ja, jūs viņus tā kā, nu, nomierinat, ja, var pat būt garīgā kaut kāda depresija, ja, uzbudināmība, aizkaitinājība, tā, tas arī ir normāla organisma reakcija, ja. Tad bieža urinēšana, nu, to mēs saprotam, organisms tīrās, ja. Nu, šie te simptomi var mainīties atkarībā no vielām, kuras organisms šobrīd grūž ārā no sevis. Ja? Nu, lūk. Tātad, nu, arī, protams, atkarīgs no enerģijas daudzuma. Ja? Jo vairāk jūs atpūtīsieties, jo vairāk jūs sevi gulēsiet, ja?
Jo īstenībā vieglāk šie simptomi pāries, ātrāk un vieglāk. Ja, tātad galvenais īstenībā šajā procesā ir klausīt organismu, ja viņi grib gulēt, vienkārši guļam. Ne, nu, protams, ir brīži, ja jāiet uz darbu, nevar gulēt. Bet pie pirmās izdevības ļaujam tiešām viņam atpausties. Ja? Nu, lūk, cilvēki saka, cik tad man ilgi te jāattīrās un cik tad ilgi tas jādara. Ja? Nu, jāsaprot tā, kad bija labi. Ja? Un tad ir tā līkne, kad ir labi. Nu, tātad, principā, ja mēs to attīramies un dodam šūnu uzturu, tad mums praktiski visu laiku ir iespēja būt tā, ka mums ir labi. Ja? Bet ja jau mēs esam padzīvojuši, mēs esam no šīs labās sajūtas noslīdējuši atpakaļ, tad mums ir jāiet pamazām atpakaļ līdz tam labi. Un pēc tam tas organisms īstenībā ir jāuztur. Ja? Jā, tīri regulāri. Nu, lūk. Un mums jāatcerās tas, ka mums ir katru reizi būs labāk. Un ka tas viss process īstenībā notiek diezgan cikliski. Nu, piemēram. Sākumā, piemēram, pēkšņi jums sākat dzert attīrošos un jums aizdambējas vēders vai sākas caurēji. Ja? Tad viņš pāriet. Ja? Tad pēc kaut kāda laika paliek labāk, var sākt galva sāpēt. Pēc tam galva pāriet. Jūs jau jūtaties baigi forši kaut kādā brīdī. Pēkšņi sākās izsidumi kaut kādi, atkal pēc kaut kāda laika, ja? Bet jāsaprot, ka tas viss process, viņš šitā te tā kā uz augšu iet, ja? Bišķiņu uz leju krīzīte, bet pēc tam atkal uz augšu. Un jūs nekad nenonāksiet, ja jūs visu laiku kaut ko darīsiet, jūs nenonāksiet tur tajā sliktumā. Jums katru reizi pēc tām krīzēm būs arvien labāk un labāk, un jūs vienkārši sāksiet sajust, sajutīsieties, kā, es nezinu, kā nekad neesat jutušies. Īstenībā es varu godīgi pateikt, ka es savos 45 gados šobrīd jūtos labāk, nekā es jūtos kaut kādos 16, 17, 18, ja, ka man sāpēja vēders, kad man bija visādi arī tur stresaini stāvokļi un tā tālāk. Ja. Tad jūs vienkārši darīsiet un būs. Ir jāsaprot tas, jā. Tad nieze sākās, jā, un tā, piemēram, kaut kādas 10-20 dienas, tad atkal pārgāja, jā. Pēc tam varam, pēc kaut kādiem pāris mēnešu mēs baigi forši, pēkšņi atkal jauna krīze, piemēram, kaut kāda saaugstēšanās vai bronhīs, tā tad tīrās vēl kaut kādi dziļāki audi iztīrījās, jā, un atkal jūs tikāt jau jaunā līmenī, jā, caur grūtībām jūs tiekat atkal jaunā līmenī, nu, Un tad jūs sākat saprast, ja, kā man tagad vēl viena starp citu tava kliente grib video arī rakstīt, es vēl neesmu atbildējusi, C hepatīts pazudis Brigitē. Jā, 75 gadi. Visu laiku staigāja, dzēra dārgas zāles, tagad pēkšņi no jūlija mēs tīramies un organisms atgrūž C hepatītu. Ja. Feini! Vai nav jauki? Un pusē viņai 75 gadu vecumā, 3 vai mēnešu laikā viņai artrīts ir pazudis. Tātad tīrās organismas, ja? Arī krīzītes bija, bet atkal, ja cilvēks ir atkal citā līmenī, viņš atkal ir citā līmenī. Neskatoties uz to, cik jums ir gadi, jūs saprotat to, tas ir pats burvīgākais. Kad viņš nedomā, ka jūs esat vecs tas organismas, to domāja tikai... Mēs paši sev iekudējam, ja, ka mēs esam veci, ka mums jau tur 90 gados jāmirst, ja, vai 70 gados. Bet būtībā organisms ir iekudēts uz 600 gadiem. Ja. Uz 1000, jā. Ja. Cik daudz ošūnas. Tu jau zinātnieki ir pierādījuši sievietei. Viņai ir kaut kādas uz 600 gadiem tās ošūnas paredzētas. Tātad līdz 600 gadiem viņai vajadzētu ne tikai dzīvot, bet dzemdēt bērnus. Nu jo, jūs veco derību pārspļaujat. Veco derību pārspļaujat? Mums ir sava derība jau. Jā, 300 gados, bet tas jau ir vecajā derībā. Tieši tā. Nu lūk, un šie te labās pašsajūtas periodi, viņi kļūst arvien garāki un garie garāki. Un ja jūs arī saķersiet kaut kādu infekciju, organisms būs jau spēcīgs, ja, jo imunitāte ir tīrība. Viņš ātri noreaģēs, ja jūs iedosiet dabas antibiotiķus un viss būs kārtībā. Ja. Jo, nu,
īstenībā pilnvērtīga tāda dzīves sajūta un tā laimes sajūta, viņa ir atkarīga no pašsajūtas. No tā, cik mēs labi jūtamies. Ja? Un tas ir mīts, mēs tagad Facebookos skatāmies viens otra profilu, šīs te smaidīgās bildes, bet ticiet man, es strādāju ar klientiem jau, nu labi, 10 gadus es nestrādāju, nu kādus 8, ja? Es strādāju, un tas, kas ir aiz smaidīgām sejām, kas slēpjās, kādas nelaimes, kādas sāpes, kādas problēmas, ja? To mēs neviens nezinām. Mums nevajag nevienu apskaust vai domāt, ka tie cilvēki dzīvo laimīgi, ja kādas depresijas ir cilvēkiem, kādas ādas problēmas un tā tālāk. Tā kā mums vienīgais, ko vajag, ja mēs esam labi cilvēki, mums šo informāciju ir jādod tālāk. Jo es to sapratu, arī man tu pēdējais gadījums ar zālēm, ehinokokiem, es nezinu, vai Rita, tu zini? Nu, man klientai aknās bija ehinokoki, tātad tarps, kurš veido cistas, tur nekas nevar palīdzēt, kā tikai operācija, ja? Tātad viena jau bija, nākošā būs 7. novembrī, un cilvēks pie maniem vēršās ar to, kā atjaunot aknu, kā viņai palīdzēt, ja? Jo būs divas operācijas un tā tālāk, un es sastādu programmu, un man cilvēks saka, ziniet, bet nu nerakstiet man daudz atjaunojošo produktu, jo man būs jādzer ļoti dārgas zāles veselu gadu pēc operācijas. Un man, protams, interesē, kas tās ir pa zālēm, kas cilvēkam būs jādzer. Jo varbūt var kaut kādu alternatīvu piedāvāt vai saprast, nu tiešām, ko mediķi ir domājuši ar šīm te zālēm tam cilvēkam iedot. Nu, varbūt ir kaut kas tiešām vau, izgudrots. Ja? Un tagad es saņemu to zāļu nosaukumu. Paskatos, ka aktīvā viela ir albendazols 400 mg. Vienīgā aktīvā viela šajā zālē, tātad tās ir ķīmiskas, ļoti spēcīgas prettārpu zāles, kas sagrauj aknu, sagrauj kuņģi, var veidoties alopēcija, gramošanas traucējumi, tad diskrist mati. Nu, formos rakstīts, ārstu formos, ka šie zāles nedrīkst lietot ilgāk par 10 dienām. Bet cilvēkam pateica, ka jālieto gadu. Bet kas mani nošokēja vistrakāk? Nu, okei, ir skaidrs, ka prettārpiem ir jādod, bet ne jau tādas zāles pēc aknu operācijām, kas sagrauj aknu, ja? Bet kas man vispār nošokēja, tā bija šī te cena. Šeit aptiekā viņas maksā 125 €, tātad tam slimajam cilvēkam viņas ir jāpērk, jo ārsts ir pateicis. Un otrkārt, es pastos šos te aktīvo vielu zāles Londonā maksā 11 £. Ukrainā šīs te zāles maksā 45 grivnas. Eiro 50. Tad man vienkārši palika slikti fiziski. Saucās, kur ir lohotrons? Bet kur ir lohotrons, bet kas notiks ar to cilvēku? Nē, vienkārši, ja, kad cilvēks uzticās tā ārstam, ja, ka viņš vispār nespēja domāt, ja, nu, iedod zāles, kas maksā vienā valstī tā, un tiks, veselu gadu, lai tevi sagrautu. Jā. Un cīnītos ar tārpu, bet nedomājot par organismu šūnām, vai viņas vispār izdzīvos, tārps varbūt arī pazudīs, ja, bet arī organisms līdz ar viņu. Un es sapratu, kad mums ir jārunā vēl skaļāk, un es vēl joprojām aicinu pievienoties cilvēks mūsu komandai nutriciologu, mācīties šīs zināšanas un nodot viņas tālāk cilvēkiem. Ja? Tāpēc, kad ir jāredz kaut kāda gaisma, ir cilvēkiem jāuzzina tā patiesība. Okei, okay, mēs nevaram izmainīt, mēs nevaram mainīt pasauli, bet mēs varam mainīt to vidi, kurā mēs dzīvojam, nododot to informāciju. Tas ir vienīgais ceļš. Protams, mēs viņai, cik šis te parafaits tagad maksā 17 € dabas spēcīgs antiparazitārs produkts, kas uzlabos imunitāti cilvēkam, ja? Plus mēs vēl atjaunosim aknu, bet tas neviens šeit pa cilvēku nedomā. Pilnīgi neviens nedomā pa cilvēku, šeit ir tikai nopelnīt. Un es īstenībā, es nezinu, ja es nebaidītos, ne, labi, es baigi daudz nebaidos, bet es tomēr gribu saglabāt šo te arī, kā saka,
Es nezinu, ja kāds dzird un pazīst bez tabū, vai nu šis jautājums ir jāpaceļ. Pirmkārt, kāpēc šīs zāles tiek izrakstītas tik ilgi? Un otrkārt, kāpēc viņas maksā tādu naudu šeit? Tātad vēl uz tiem slimajiem cilvēkiem, ja, kas knapi dzīvi ir, ja, vēl uz viņiem pelni tātad gadā, cik viņš atstās to naudu. Plus vēl viņam dzerot šīs zāles nepaliek vairs naudiņas nekādiem atjaunojošiem produktiem. Artišokam ja, vai fanditoksam, kas šīs aknu šūnas tiešām atjaunotu ja, kaut kādām dabas vielām, kas viņam palīdzētu imunitātei un tā tālāk. Ja. Tā kā domājiet ar galvu, ko jūs dariet, ja, kā es vienmēr saku, mums vajag būt tik gudriem, lai mums neviens nevarētu vienkārši iznīcināt. Jo tā jau ir cilvēka iznīcināšana, kas notiek. Ja. Un īstenībā tā organisma, mums ir jāsaprot šī organisma noslēpumainība, šis te dabas, organisma dabas spēks. Mums ir jāziņ šīs zināšanas. Kā viņš rīkojās, kuros gadījumos, ko mums vajag, ja? Mēs labi, mēs, protams, bez medicīnas mēs nevaram iztikt, bet mums ir jābūt zināšanām, ko man teica un kā ir īstenībā salīdzināt, ko man uzrakstīja, kāpēc uzrakstīja, kas, ko man dos šīs zāles, kādas ir blaknes. Parasti cilvēki vispār pat nelasa. Ja? Un dzer gadiem, kad jau visas sistēmas ir nobrukušas un organisms jau vairs nespēja tam cilvēkam palīdzēt, viņš nespēja viņu izdziedināt. Ja? Nu, lūk, un īstenībā šis te spēks, organisma spēks, ko mēs vēl īstenībā nezinām, ja? Nu, teiksim, viņš ir atrodas tālo aiz mūsu saprāta robežām vispār. Ja vien mēs viņam kaut bišķiņ palīdzēsim, tad viņš izdarīs visu mūsu labā. Ja? Tas ir mūsu sargs un mūsu atsvaraugs. Ja? Un ja šīs zināšanas jums ir derīgas un noderīgas, tad dodat viņas tālāk, ja? Dalaties, rakstat. Mums ir spēcīga nutriciologa komanda, kas var uzrakstīt un teiksim, palīdzēt pie visiem dzīves gadījumiem, jums izanalizēt, kas notiek tieši ar jums konkrēti. Ja? Bet neļaujiet sevi mānīt, neļaujiet sevi iebiedēt, ja? Ieklausieties savā ķermenī, kā viņš runā, ko viņš dara attīroties, ko viņš dara vispār slimojot, ja? Izrādās viņš arī attīrās tikai, ja? Viņš neko sliktu jums nedara. Ja? Tas, kas jums var nodarīt sliktu, tas ir reāli sagraujošas kaut kādas terapijas, ja? Kas pēc tam vienkārši iznīcina visu, kas mūsos ir šīs te dabiskās aizsardzības spējas. Nu, lūk, tātad paldies jums, ka jūs šodien bijāt kopā ar mums. Paldies, ka jūs skatījāties, paldies, ka jūs atnācāt, mīļa. Būsim gudri un būsim radoši un neļausim sevi mānīt.